maiga piena šokolāde, gards kakao pildījums. Īstais laiks atpūtai. Paņem pauzi, apēd KitKat. Nepalaid garām līdz 18. Decembrim veikalos Maksimā Ziemassvētku tirdziņš. Atlaides līdz 50%. Pērkot vismaz divas vienības, rotaļlietām 50% atlaide, dzīvnieku barībai 30% atlaide un kosmētikai 40% atlaide. Maksimā – izdevīgākais mazumtirdzniecības zīmols Latvijā. Covid patīk pūlis, tāpēc jūsu aizsardzībai jābūt atjauninātai. Tā var palīdzēt imunitātei pret cirkulējušiem variantiem, samazināt infekcijas risku un novērst smagu saslimšanu, kas bieži saistīta ar ilgstošu Covid. Rīkojieties jau šodien, veiciet primāro vai balstu vakcināciju. Ho, ho, ho! Labu apetīt, mani sekotāji! Svētku laikā savējie pēc gaduviem nāk uz LV. 1 litrs karstvīna Hauser maksā tikai 2,99 € un apelsīni Navelina 1,49 € kilogramā. LV. Svētkos par savējiem! Šajos svētkos dāvā superspēku ar rotaļām. Jaunais DeLonghi Eletta Explora atklāja karstus un augstus dzērienus pateicoties inovatīvām augstajām pienabūtām un cold brew tehnoloģijai. Jaunais Eletta Explora. Perfetto. DeLonghi. Perfetto. No pupiņas līdz kafijas tasītei. Could be Santa Claus. Septabene ar trīskāršu iedarbību pret sāpēm, iekaisumu un infekciju kaklā. Septabene! Kakla sāpes, jūsu laiks ir beidzies. Gatavojoties svētkiem, mums katram ir sava īpaša loma. Kāds būvē, kāds rada, kāds nogaršo, cits pārsteidz, satuvina. Un izklaidē. Bet īstā svētku maģija rodas brīdī, kad visi sanākam kopā. Atrodiet visu saviem īpašajiem svētku brīžiem Akropoli Rīga un Akropoli Alfa. Pilnīgi jaunais Kona Hybrid dzīvo bez robežām. Alkautlet šonedēļ vīns Goru tikai par 5,99 €. Bet 29. decembrī tiekamies svētku noskaņu pilnā vīna tiešsaistes degustācijā Vīna vakars tavās mājās, lai nobaudītu 4 dzirkstošos vīnus. Alko Outlet. Jau vairāk nekā 130 gadus Galbani piedāvā Dolce Vita garšu Itāļiem. Šodien izbaudi krēmīgo mascarpones garšu. Galbani, il gusto della Dolce Vita. Pringles – garša, kas neliek mieru. Izmēģini jauno Corrigamax. Fiksācija un kontrolē. Klīniski pierādīts nodrošina maksimālu fiksāciju un 5 reizes efektīvāk aizsargā pret ēdiena daļiņu nokļūšanu zem protēzēm. Baudiet ēdienu bezbailīgi ar jauno Corrigamax Fixation and Control. Uzmanību! Hialuron skābe. Tagad taviem matiem. Elvital Hialuron Plump – dehidrētiem matiem. Sastāvs bagātināts ar Hialuron skābi. Tas piepilda matu šķiedru un saglabā mitrumu 72 stundas. Tā nav maģija. Tā ir zinātne. Elvital Hialuron Plump no L'Oreal Paris. Mitrini bez smaguma. Mēs esam tā vērtas.
Zibenīgie piedāvājumi kā senukai. Putekļsūcējs robots Midea sausai un mitrai uzkopšanai M7 tikai 175 eiro. Fiskars sniega lāpsta 44 eiro. Vinila grīda sagums 32. Klasē 13,99 eiro kvadrātmetā. Kā senukai. Mēs ticam, ka arī šajos svētkos spējam izdarīt ilgtspējīgas izvēles. Tādēļ, ja šogad saņem dāvanu, kas nav tuva tavai sirdī, piešķir tai jaunu dzīvi, ziedo to vai atdāvini to kādam citam. Priecīgus un ilgtspējīgus svētkus Seb Banka. Tavai personībai ir tik daudz čaudņu. Šajos svētkos atklāj savu stāstu kopā ar Zalando. Veikalos Drogas svētku atlaides līdz 50% un loterija. L'Oreal tonālais krēms par 50% lētāk. Sajus, šampūns vai balzams ar 50% atlaidi. Cilvēku tīrīšanai par puscenu. Drogas, jums līdzās jau 30 gadus. Šogad bez steigas. Iepirkšanās bez raizēm. Dāvājiet sev labsajūtu, iegādājieties dāvanas Notino. Šobrīd ar bezmaksas piegādi, piemēram, Chloe un Barberī zīmola precēm. Notino. Daddy, why would I sleep with Billy Dreskin? His father tried to put you out of business. Dad! Ross, he's got the remote again. Good. Maybe he can switch it back. Maybe not. Hello? Yeah, okay, hold on.